Dubļu jūra un sadauzītu mašīnu krāvumi ir kā baiss atgādinājums par traģiskajiem plūdiem, kas plosījās Valencijas ielās. Traģēdijas sekas joprojām ir grūti aptvert. Arī upuru galīgo skaitu pagaidām nav iespējams noteikt, joprojām notiek plaši meklēšanas darbi. Spānijas valdība uz Valenciju un tās apkārtni nosūtījusi 10 000 papildspēku no armijas un policijas struktūrām. Īpaši vērtīgi meklēšanas darbos ir suņi, kuri spēja atrast cilvēku mirstīgās atliekas. Kamēr ārpus pilsētas pārmeklē milzīgos sanasumu kalnus, Valencijā tikai tagad glābējiem izdodas piekļūt apakšzemes stāvvietām, kur tiek atrasti daudz upuru. Pagājušajā naktī atradām daudz mirušo, un arī naktī pirms tam. Jā, diemžēl mēs atrodam ļoti daudz mirušo. Armija jau 2 dienas pumpē ūdeni ārā no garāžām, bet joprojām tur viss ir aplūdis. Diemžēl mēs zinām, ka tur ir cilvēki. Dažus jau izvilkām laukā, bet ugunsdzēsēji un karavīri strādā, lai atrastu pārējos. Vietējie iedzīvotāji pamazām sāk attapties no šoka un traumas, ko tiem pirms 5 dienām atnesa negaidītie plūdi. Cilvēki viens otru atbalsta, uzmundrina un kopīgiem spēkiem tīra gan ielas, gan ēkas. Tas ir arī liels atbalsts glābējiem, kuri var koncentrēties uz upuru meklēšanu, nevis seku likvidēšanu. Taču līdz ar kopības sajūtas pieaugumu palielinās arī dusmas un neizpratne par politiķu un atbildīgo dienestu nespēju laicīgi brīdināt par plūdiem. Daudzviet brīdinājumi izskanē tikai pēc plūdu ierašanās. Iedzīvotāji stāsta, ka nebija arī brīdinājumi par pulcēšanās ierobežojumiem un daudzas ūdens masas pārsteidza uz ielām un auto. Spānijas valdība vainu ātri uzvēl uz pašvaldību pleciem, taču vairāki Valencijas iedzīvotāji norāda, ka tagad jūtas tieši savas valdības pamesti. Palīdzība, ja vispār ierodas, tad par vēlu un pārāk niecīgā apjomā, tāpēc paļauties var tikai paši uz sevi un līdz cilvēkiem. Spānijas valdība gan norāda, ka lūgusi palīdzību Eiropas Savienībai un šobrīd notiek sarunas pie tā, lai apzinātu kādu palīdzību sūtīt. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.